Labrīt! Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav valdošais lēns līdz mērens austrumu dienvidu austrumu vējš. Un gaisa temperatūra pat labam Kurzemē no plus 6 līdz plus 8 grādiem valsts centrālajā daļā līdzīgi plus 6 plus 8. Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūras vārstās no plus 1 līdz plus 5 grādiem. Dienas laikā šodien mākoņu būs nedaudz vairāk, tomēr joprojām daudz vietu uzspīdēs arī saule, lai gan dienas gaitā vietām Kurzemes ziemeļos un arī Kurzemes centrālajā daļā, tāpat arī Vidzemes ziemeļos ir gaidāms īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no plus 15 līdz plus 16 grādiem, bet nedaudz vēsāka diena ir gaidāma Rīgas līča Kurzemes piekrastē, kur termometrs stabiņš vien plus 9 plus 13 grādu robežās. Valsts centrālajā daļā, kā arī valsts austrumos Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra no plus 15 līdz plus 17 grādiem, un arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidaustrumu vējš. Rīgā šobrīd debesis pakāpeniski skaidrojas, gaisa temperatūra plus 7, plus 8 grādi, dienā tā sasniegs plus 15, plus 17 grādus, un arī Rīgā dienas gaitā mākoņu kļūs vairāk, nokrišņi gan netiek prognozēti, bet diena būs salīdzinoša.